Krietni vēlāk nekā citus gadus sākusies graudu kulšana, laikapstākļi ietekmējuši arī graudu kvalitāti. Un liela daļa zemnieku cer, ka zaudējumi šajā gadā nebūs, bet par peļņu sapņo vien retais. Vairāk stāsta Beatrise Borise no Latgales reģionālās televīzijas. Rēzeknes novada zemnieka Artūra Ciuša druvā kombaini sāka rūkt vien pirms dažām dienām. Citus gadus šajā laikā graudu ražas novākšana ritēja jau pilnā sparā. Gaidājam, kad būs piemēroti izkultušā labjēba, bet nu, izaverās, ka ļoti nevienmierīgi nozagatavojās. Kaļņiņi ir sausi, bet nu, nepītiekami sausi, lai varētu izraist klietību. Bērti, jolēž būs ar kalti. Zemokajos vītos ir zaļi graudi. Artūrs Ciuša audzē graudus aptuveni 500 hektāru platībā. Galvenokārt dažādu šķirņu kviešus, lai saprastu, kura no tām ir augstražīgāka. Zemnieks stāsta, ka šogad visas šķirnes pārziemojušas vienlīdzīgi un graudu raža gaidāma būtiski mazāka. Soļu skaita rudiņī, vēl graudi nav pordūti, bet tas ļoti prīcīgs būšu, ja būšu izlieci pa nuļam, ja būs atgrīzta tie nauda, kas ir ieguldāta. Par peļņi šogad nu, ir ļoti grūts sapņot. Ražas apjoms, es acim redzam, ir zamoks, apmēram uz 50, uz pusi. Garas traktora tehnikas un kravas transporta līdzekļu rindas neveidojas arī pie graudu pieņemšanas punkta Rēzeknes dzirnavnieks. Pagaidām šajā sezonā te pieņemti nedaudz virs 5000 tonnu graudu. Vienīgais, kas vēl nav tās, nav auzas šogad ražas, bet pārējās kultūras visas gan mieži, kvieši, rapsis, rūdzi, tritikāli. Ir pārtiks kvalitāte, bet skatīsimies, kas notiks. Ir satraukums, ka varētu būt tie lieti izdarīs kaut kādas korekcijas. Par graudu cenām runājot, nu, situācija, cik ir informācija, nav tā optimistiskā, jo biržas cena krīt, jā, tad ir kaut kāds lēciens, ir atkal kritums. Mēs savus pakalpojuma cenas esam atstājuši pagājušā gada līmenī, jo saprotam, ka nu, bija traks rudens un pavasars ar minerālu mēslu cenām. Biedrībā zemnieku saima norāda, ka graudu ražas novākšana šogad kavējas visos Latvijas reģionos. Piemēram, Latgalē līdz šim nokulti tikai 3-5% lauku. Tā mēs vocam ražu, kurai cena ir būtiski kritušās, bet skaidrs, ka lielai daļai saimniecībai būs grūtības. Būs grūtības nozareikinoties ar rizievīlu pīgodotojumu, pa degvīlu, pa minerālmāsnumu un visu poriju par to, ka itē raža tika sāta, ņemot vārā lielu izēvīles cenu. Jomeklē atsevišķi pasaukumi, piemēram, kredīja procentu daļai dziešanu apgrūzamiem lēdzekļiem par to, ka lielai daļai lauksnieki pašlaik ir problēmas ar apgrūzamiem lēdzekļiem. Tāpat Mārtiņš Trons uzsver, ka zemnieku maciņa šogad ietekmēs arī graudu kaltēšanas izdevumi, jo esošajos laikapstākļos novākto graudu mitrums ir vairāk nekā 20% normālo 14% vietā. Beatrise Borise, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.